Re, viss ēters ir te! Dzeltens saules puķu lauks un virs tā zilas debesis. Šāda aina vasaras otrā pusē varētu pavērties likteņdārza Ziedupļavā. Tur šodien Latvijas politiski represētie kopā ar bēgļiem no Ukrainas un viņu draugiem pulcējās mātes dienai veltītās svinībās un iesēja vairākus simtus saules puķu. Plašāk Ģirds Virbulis. Kīvas Nacionālā ērģeļa un kamermūzikas nama soliste Anna Labuta likteņdārzā izpilda ukraiņu dziesmu Divas krāsas. Tā vēsta par mātes dāvātu divkrāsainu kreklu savam bērnam. Viena krāsa simbolizē mātes mīlestību, otra – skumjas. Tieši tā šobrīd jūtas arī pati Anna un daudzas citas ukraiņu mātes, kas kopā ar bērniem devušās bēgļu gaitās, bet vienlaikus nemitīgi pārdzīvo par dzimtenē palikušajiem ģimenes vīriešiem. Lai iepriecinātu aizkrauklas pusē dzīvojošās ukraiņu ģimenes, tās mātes dienas priekšvakarā tika aicinātas uz īpašu pasākumu likteņdārzā. Šajā saulainajā dienā vēlos pateikties Latvijai un visiem latviešiem par jūsu labsirdību, dāsnumu, palīdzību un atbalstu, par to, ka pieņēmāt ukraiņus un attiecaties pret mums tik sirsnīgi. Liels paldies! Likteņdārzs ir vieta, kur latvieši atceras un piemin tās ciešanas un represijas, ko mazai tautai nodara lielvaru represijas. Neesam to aizmirsuši tādēļ. Ļoti labi saprotam, kā jūtas ukraiņi, teica viena no pasākuma organizatoriem, eirodeputāte Sandra Kalniete. Tam piekrīt arī Latvijas politiski represēto apvienības vadītājs Ivars Kaļķis. Stipri lieta vislīdzīgi, jā. Mēs to piedzīvojam 40. Gados, 40. Gadu sākumā un 40. Gadu beigās. Ukraiņiem tak jāpiedzīvo tak ir vienu gadu simt tālāk. Nu, un arī tā iedomājos, toreiz bija Staļina režīms, kas visu to veica, tas represijas. Nu, šodien jāsaka Putina režīms, jā, kas to dara. Pēc svinīgā pasākuma Latvijas politiski represētie kopā ar ukraiņu ģimenēm likteņdārzā iedēstīja saules puķu aleju ar īpaši no Ukrainas atvestām sēklām. Likteņdārza simbolika šogad papildināsies ar jaunu papildus nozīmi. Abās pusēs šim celiņam šodien top saulespuķu aleja. Saulespuķis, kā Ukrainas simbols, šeit apliecinās abu tautu draudzību un pārdzīvotās ciešanas. Draudzība mātes dienā un sēdam saulespuķis pa godu mums un ukraiņiem. Tagad jau tas, kas tur notiek, tā jau ir necilvēcība, tā ir zvērība. Šķiet, vislabākais novēlējums ukraiņu mātēm rītdien mātes dienā būtu, lai nākamo mātes dienu viņas varētu svinēt mierā, savās mājās un kopā ar tuviniekiem. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.